Neierasts krāsu paletes sprādziens uz audekla, kas te jūs katru atstās meditatīvu vai apreibinošu sajūtu. Tā raksturojama Jāņa Krampes darba izstāde atskats tagadnē, kas vienaldzīgu neatstās nevienu. Šis ir tāds atsvaidzinājums pelēkajā rudenī. Ļoti košs krāsu sajaukums, tāds atspirdzinājums dvēselē, jo pirmkārt nav nekas noteikts, te ir vairāk tu gūst emocijas, un nekoncentrējies ne uz nosaukumiem, ne uz priekšmetiem gleznās, bet tieši uz krāsu. Manuprāt, daža glezna ir diezgan tāda sava veida hipnotizējoša, tāda ievelkoša, varbūt pat arī tāda uzspridzina nu, kopumā visu to skatu. Un, nu, tas ir kaut kas savādāks. Šī tehnika, man tā liekas, šeit ir viens noteikums, kad nav noteikumu. Kad tu vienkārši esi atbildīgs pats par to, lai tu aizves savu zīmējumu sev vēlamajā virzienā. Man patīk šis tieši mākslas virziens, kad nav noteikumu no vienas puses. No otras puses tev ir atbildība pašam pret sevi, lai tas viss tiktu novests līdz tam, lai tev pašam būtu prieks par to, ko tu esi radījis. Jānis ir tāds ļoti kolorīta personība. Viņš ir emociju cilvēks, un tās emocijas izpaužas šeit, uz audekla. To var, manuprāt, ļoti labi redzēt. Un katrs var gūt iespaidu arī, kāds viņš ir kā personība. Un es domāju, tik cik krāsa, tik arī viņam ir to šķautņu. Par cik viņš arī ir tā paceļojis pa pasauli un iepazinis mākslu ir tieši pasaulē, ne Latvijā. Tad arī tas te skaidri atklājās. Jānis Krampe ir Madonas novadnieks, mākslinieks, kurš reizē dzīvo gan Liezeres pusē, gan Rīgā, kur atrodas viņa darbnīca. Daloties savā mākslas ceļā, viņš uzsver, ka ikvienam ir talants, vien nevajag baidīties. Es arī daudzās meistarklasēs esmu saskāries ar to, kad cilvēki saka, ārprāts man nesanāk, es negribu, un parasti tiem cilvēkiem ir vislabākie zīmējumi. Tā ir kaut kāda, nezinu, maģija, bet to es esmu ievērojis, ka tad ir parasti visi tādi foršākie zīmējumi. Tāpēc tāds izstāde aicinājums, ka cilvēki var vienkārši gūt gandarījumu zīmējot. Tāpat tā kā braucot ar riteni vai slēpojot. Tādēļ apgūst pastiprināti radošumu un mākslas terapijas kursus, savas zināšanas viņš nodot tālāk, atraisot cilvēkos viņu radošumu caur mākslu. Tas nav nekas nopietnas. Tā ir tāda spēle, krāsu spēle un gandarījuma avots. Protams, reizēm zīmējot tur jāaiziet cauri visādiem tur. Zemūdens akmeņiem, bet gala iznākums to atsver vienmēr. Un ir tāda zīmējuma, kur tur viņi vairākās kārtās, tad viņi turpina un tas, kad tu aizvedi viņus līdz tam, kad tu redzi to, kas tev patīk, tā ir kolosāla sajūta. Tas ir to vērts. Vairāk nekā 60 Jāņa Krampes darbi patreiz skatāmi Madonas muzejā, kas pēc mēnesa ilga pārtraukuma atkal vēris durvis apmeklētājiem, tiesa stingri ievērojot ierobežojumus un saskaroties arī ar virkni jautājumu. Muzejiem ir ļoti grūti saprast, kā drīkst laist apmeklētājus. Esmu arī dzirdējis, ka ir sanākusi šī saķeršanās muzejniekiem ar apmeklētājiem. Tad tas ir tāds viens no tādiem sāpīgajiem jautājumiem. Protams, mēs esam priecīgi, ka mēs esam atvērti kaut vai individuālam apmeklētājiem, ka uz muzeju drīkst nākt, ka šīs izstādes, kas ir sagatavotas, drīkst apskatīties, un mēs varam pamazām plānot arī to nākamo gadu. Un ceram, ka tās nākamā gada izstādes nebūs atkal jāpārceļ par mēnesi, par diviem, par trīs. Muzeju darbinieki, ko uzsver arī kultūras ministrs, lielākā daļa tiešām ir vakcinēti gandrīz 100%. Tas nozīmē, ka mēs cenšamies piedāvāt šo pakalpojumu droši, un droši uzņemt arī apmeklētājus. Jāpiebilst, ka šobrīd līdz ar Jāņa Krampes darba izstādi, kas apmeklētājiem būs pieejama līdz pat gada nogalē, Madonā skatām arī privāta pūču kolekcija un citas ekspozīcijas. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RET TV.